Uh -uh. Skatieties, mintēs pīļu stāsts. Jā, skatieties. Patika? <coughs> Jā, strādās trims tādā. Strādās, un strādā mums viss tā kārtībā. Mm -hmm. Laikam varam sākt. Pūkstens ir tieši 12. Es redzu, kā nocēlā podkāstā numurs 61. manī kopā ir slims Jānis un Līsīsīs Edgars. Arš. Kas, kas, kas mums otrādi ir? Mēs visi esam slimi, apkārt, visi slimi. Man te prasīja tādu augstējušies darbā, ka viņus atveido 40 grādu temperatūru slimnīcā no rīta. Globā, globālais virsmas ir kaut kāds. Mums tieši tas pats notiek šeit. Yeah. Kaut kāda mm. epidēmija. Jā, yep. pasaules gals ir klāts. Daisy. Galīgi. Es kaut ko arī dzirdēju, ka Ņujorkā, tur ārā turklāt, vai kaut kādās tur pilsētās, viss slimo. Nežēlīgi. Varbūt mums vajag sākt strādāt tādā kā Ķīnā un Japānā, kur viņi tur mutantot, jebkurā citādi stāvot. Kā īstenībā pateikt? Nē, ka viņi tādu balstu, pakauslu, palt, uzvelku uz sejas un staigā apkārt. Nu, Visi izskatās pēc medmāsiņām. Mm -hmm. mm -hmm. Reikls izlasīja sāpīgu stāstu. Sešus gadus vecs puisis iztērēja astoņu gadu veltnes tēva krājumus, nopērkot savus dzīvnieciņas. <coughs> Teicāt, pametiet, vadīt zelta fragment. Tā ir sāpīgi. Dzīs. Kur viņš spēlē tagad? Es nezinu. Man liekas, ka krāpšana. <laughs> <laughs> tad domājat, ka viņš aizgāja to ceļu. Ja? <laughs> es domāju, ka jā. Tas, bet iedomājieties, ja ka astoņus gadus krāt kaut kādu naudu. Tad... Katrai bijusi rakstīts, ka te jau ir bijusi tā, ka te jau ir bijusi gāzta gāzta, un aizmirst, ka nu, viņš atstājas ieslēgtu savu, savu kontu. Un nu, tas īstenībā visu naudu nopircis visdārgākos zvērņus, un āķi pārskaitījis tos <laughs> uz savu kontu. Nē, skaties, kādā veidā kaut ko zaudējis. Nu, varbūt ne tādā, bet kaut kādā kā veidā, kaut kādā spēlē. Nē, laikam nē. Es domāju, ka pēļi ar tādu situāciju, kad tikai to pusdienu simbolu imā. Ah, vai tas tā? Man kādreiz tas uztrauc arī. Ziniet, ko mēs darījām bērnībā? Ej, tu nost, to tie bija ģaļieši. Es domāju, ka visi šeit ir spēlējuši konstrukciju. Es spēlēju konstrukciju, 1,6. Čau. So, Doblā bija tāds CS, ilba punkts, or Zvaigznes serveris, varbūt kāds to atcerās. Mm -hmm. Mm -hmm. Tā mēs tam pāri gājām, jau tādā mazā kā tā kā ķērām, augšām aizsūtām viens otru, jau tādā mazā nelielā formā, kāda ir monēta, uz kuras pāri visam bija šis kliņš, jau tādā mazā izsaktas, ja tas bija svarīgi. Tas ir bijis arī. Tā bija bijis arī blūziņš, ko ar šo tādu monētu ceļu. Tas vienkārši, nu. Ko tu radīji šo tēmu. Izņemot to, ka tu esi slims, un es esmu slims. Mēs visi tam slimam. Nē, kāda ir tā līnija. Es nemaz nedarīju. Patiesi tādu lietu. Paldies, ka te fonomā dzeram tēju, lai, lai, lai neklapotu. Uh. Mikrofonā. Tā mm, yeah. tev kaut kas jās tāds, kas tev ir interesants. Es nevaru mums... uzturēt jautru izpētāju. Garlaicīgi Plus, galven, iesnes, un... zinu, līdz, tas garlaicīgi ir personīgi. Plus manā skatījumā pāri galvam, ir milzīgs iesnests. Es nezinu, kādas jūtas, ja jums ir šūnas, bet tur bija šūnas abās pusēs. Tas, tas vienkārši no rīta izgāja. Iet uz vānus, nogāzīt, ko no tādu. Es nemanīju, ka tādu gabu naudu gudru. Es to gaidu no tādu. Savos pārdesmit gadu vecumos. Es, tas, tas bija negaidīts pārsteigums. Lai gan es laikam, detaļās neieslīgušu, nē, apstākļos. Es vienkārši domāju, kāpēc Dievs sodīs cilvēku ar tādu lietu, kā iesniest. Mm -hmm. Tas vispār, nu, fiziski tam nav. Man liekas, labāk, kā kaut ko pumpu vienkārši uz pakaļ. Lai tā tā vismaz izspiest un viss. Nu, bet tā vienkārši, ka tur nedevišķi stāvēts un te jau tek no deguna, un te jau visu laiku jāsāsās aizsāvet salvetējumu apkārt un jāsprāst citronu smagumā.

Čipoķis, jau tālu strūkstam, jau tālu strūkstam, jau tālu apgājušos, jau tālu posmu. Kā pret vampīriem? Jā, tālu viss palīdzot. Vienkārši šausmas. Vienkārši glazbekais, no, ko esmu dzirdējis, ir, no. ir uh, sīpols, citronis, plūstošais piens, nevis citra un kaut kas cits. Tas cits izskatās pēc manis. Tā nebūs laba kombinācija. Bet... Laikam tikai sēne pola, un arī krāsa sēņā. Kā kaut ko tādu ieteicāt? Bet es tur esmu, tas bērnībā, grauzdas sēklas. Nu, jā, es grauzu. Bet... Tas tas bija ka, kas tāds, kas tev bērnībā bija kai, kaitinošs. <laughs> <laughs> bet viņš jā, <clears throat> vienkārši ņēma sēklu, nomizojot to gabalu, jau klaukās grandibuliski. Visi apkārt stāv uz ķobāriem, zina. Panikā krīt visu laiku prom no vemi. Kas ir sēna sēpoļi? Krāki, <laughs> krāki. Nē, yeah. yeah, nē, no. apgādāju savu datoru. Tie, kas man seko tvītu, eikot, lielais mūlā. Reklāmas pauzē, nopirka sev monētu, jaunu. Cik liela? 23. Cik horizontālāk? Nezinu. 120 vai 60? 60. Oh. 23. Cels ir ļoti maziņš. Nu jā, tev nevajag. Te nevajag 6.5. Tāpat īstenībā 20 mēnesi no kartas, kas, kas tev ir 20.5. Es nezinu, kurš tev ir tas vārds, kas tev ir 20. Mikls. Kādās spēlēs? Daudzpusīgais ar šo tēmu spēlēt. Es vienkārši biju šokā par optimizāciju, jautājums. Nu, ko tu gribi? Viņu, cik cik, cik tāds vana ir? Uh. Pāris nedēļas. Tev jau varbūt paspējuši izlabot viņu. Bet tu nopērci monitoru, kam ir. Pēc vājas, iesaistoties NautaPadeļa no e formā, viņš man ieteica, viņam ir vismazākais input laiks. Okay. Standarta moratorijam ir kaut kāda 16, 10 mm. Ir... Tas tas arī nav standart. nu standarts. Tagad no tādas 6, 2, 3. Uz monētas, 4, 5. Uz monētas, 4, 5. Ir... Divus, ja? wow. Paspēlēju Battlefield trešo izmēģinājumu. Atšķirība ar veco monētu ir vienkārši. Jā, vienkārši ir maksimāli redzama. Un, zinot, cik daudz es nospēlēju, nu? kaut kāda 50 kilo un 13 mārciņu. Viņuprāt, tas bija tas, ko gribi spēlēt, to kā jūs spēlējat, uzlaboja monētu. Nē, es jūtu, nu, ka es... man bija klišs, tas bija klišs, tas bija klišs, bet tālāk, 24 cilvēku nošaut pēc kārtas. Wow. Vau, Vienkā, vienkārši spriedzīgs bija. Bet, labi, īstenībā, es vienkārši ložmentēju vienā tunelī, nosēdos, un tie stūvēja cilvēki. Vienkārši es vienkārši skrēju, 5 stūvēju. Tam nav te... nekāda sakara ar to monētu. Nē, ne, tam nebija nekāda <laughs> sakara ar <mani> monētu. <laughs> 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 labi. labi. Goldman, 141, čatā prasa, cik maksāja jūsu procesoru. Kāpēc tāds jautrs jautājums? Man bija vienāds, cik daudz nopērk savā jēdzienā. Nomā nu, tas pats, aptuveni, pāri. Mm. 130. Pagaidu, 200. Mēģiņu, aptuveni, 3.1. un tālāk. Kur mēs varam iet? Mēs varam iet tālāk. Tā, ko tu spēlēsi šonadēļ? Es šodien slimēju, ļoti slimēju. Man bija ļoti slikti. Man ļoti daudz sāpēja galva. Un tas vienīgais, ko es varēju pateikt, tas ir League of Legends. Oh, Visi noteikti šeit piešād... dzirdēt kaut ko jaunu par League of Legends. Es negribu personīgi, bet uh, es domāju, ka ir noteikti auditorija, kas vēlas to <laughs> darīt. Nē, es te ko nestāstīšu. Es vienkārši tādu spēku spēlēju ar Elīzi Zirnekļu karalieni. Tad mm. diezgan jautri. Starkrāfta spēlē mm. vēl? Jā, man galvā sap. Mm -hmm. Es nevarēju vienkārši tādu saktu atnākt, skriet no skrejkautē, skriet no skrejkautē, skriet no skrejkautē, un tu, tu nevari vienkārši atteikties. Tāpēc, ka kaut kādā veidā, nu, ar draugiem spēlēt, skai tā, jau tādā gala pāri vispār. Mm -hmm. Runāties, un tā mēs reģionizējām. Viņš... Tad, tad vēl viens draugs atbrauc pie maniem, tad mēs viens otru blakus tā kā maziņu Latviju paradīzi uztaisījām. Un bija arī tīk jautri. Man prātā, kā tā. Man gribēs, lai. Gribēs varbūt kādu dienas klubu aiziet, klubu. nu, kādu clubu. Tāda vēl vispār neegzistē. Man liekas, ka Rīgā ir kaut kāda silīga izcīņa. Jā, tas ir. Landā pārtīkls. Jā, tas ir. Man liekas, kad 5-6 gadu apgaļa. Bet tas bija ekskluzīvi. I iedomājos, kā Latvijas clubā samaksā trīs lat divi. Mm. Un visas nakts spēlē no kaut kādiem desmitiem līdz sešiem rītā. Maudzīgi! Jā, un tad uz veikliņa blakus bija meklēšana, jau tādā mazā nelielā kolīņa un císniņa miglā. Tas tīsniņš meklēšanas brīdī, kad mēs iegājām Eiropas Savienībā ar Latviju saktā, jau tā noplūcām. Tas bija kaut kas vienkārši drausmīgs, peķains, císniņš meklēšanas brīdī, kas ir standarta persona, kas nav pieradusi kaut ko tādu. Es domāju, ka uzreiz koristi ir līmenis, dubult, dubultos. Man slāpes, apstājās. Tad no rīta mēs vienkārši tādu zombiņu kādas sešos no rīta izlikām. Arī acis visurņas, kā sarkanas. Mājās gulēt. Es domāju, apstāties. Brīdīklis jau bija. Jā, bija īņķis, bija īņķis, ko no tā bija. Tomēr pāri visam bija normalitāte, apstāties porcelāna apgaismojumā. Pirmie bija arī bija parastie monitori. Jā, jā, jā. jā. Tur paustuņas nav pašam, jā, nes savus austiņas. Es viens ienācu uz klubu, aiznest, man bija tādiem padomiem, vienkārši stūmiņus uz galda nolikti. Ar padomiem iestrādāt. Es domāju, ka otrēji ir tikies, kā oh, mēs nedzirdam, jau tādu savus ausis. Jūs esat stūmis, jos tāds ar kājām, nopietni ausis. Grausmīgi tas ir. Tikai tāds bija ekskluzīva mājās, ja kādam bija dators, likās vienkārši ārpunkts. Oh, yeah. Sadarbojas vēl tādā formā, ka tur nevienam nevienas neinteresējot. Kas tev patīk? Kas tev patīk par parametriem jau? Nu, Konstantinve jau tādā formā, kāda ir vēl tā līnija. Konstrāgs bija performances rādītājs. Performance es, rādītājs nu, tas bija tāds tā, tā kā frapsne, bet nu, tomēr sapratti. Mm. Eko viens prasa, ko domājat par TrialS omacējumu SPC? Es nezinu, es neesmu spēlējis. Es tam spēlēju. Nē, es neesmu mēģinājis. Bet zigzags bija diezgan normāl. Patīkam, jautra. Atkarība izraisoša. Mīlības. Tā spēle ir vienīgais iemesls, kāpēc man bija jāspēlē tādu spēlētāju. Ja tev ir xbox, un tev nav trialS omacējumu, jo dari gudrāk. Tā ir jaukākā spēle, kas tur vispār ir. Mm -hmm. Labi, stāstiet. Jūs esat spēlējis divus spēkus šodien. Always, always online. Kas te pāriņš? Dēmērā, un aizsardzība. Un kā tev gāja ar Summitui? Vai tas skaitās Summitui? Tā arī ir uzrakstīts uz, uz, uz vācu. Es nezinu. Es pieļauju. Tu pieļauj. Tas var būt, ka nav kaut kāds reboots. Tā kā veikts arī tam porcelānais. Man vienkārši ir tas simts patīk, jau tādā mazā skatījumā. Bet mēs varam uzskaitīt to pašu, kas 105. Okay, labi, tad pie 105. Uh -huh. Spēle, protams, nebija pabeigta. Nu, ne, pabeigt? Viņa nebija varbūt īsti optimizēta uz monētas. Bet bija kličiņi arī tādi, kas brīžiem aptrauca savienojumu ar, ar, ar serveriem. Bet, nu, tas loģisks, jo tur jau es gaidu, tas nebija nekas tāds, kas manī pārsteigts. Mm -hmm. Bet tā nē, pašā laikā neskaidrots arī tam sliktam spēku. Tas, ko tu iegūsi no spēles, tas brīdis, kad es uzcēlu savu pilsētu, jau tādā mazā stratēģijas pārdomāt, jau pilnībā noslēpjas viss, kas ir slikts spēlēt. Es, es, es nesu spēlējis tik strateģiski, kā patīkams spēle. Droši vien, ja man būtu stūrainerts, tad es neteiktu, bet man jānonāk nopietnu startup. Tāpat nāk tā, kā tas būtu. 105. gada pēcpusdienā spēlē. Manā skatījumā ļoti patīkās. Viņi ir tiešām padomājuši par, par, par to visu. Daudzā ziņā daudz par to, ka zemē laukumi ir nu, tādas zonas, kurās var būvēt pilsētas pamāzi. Man liekas, man, man īstenībā tas patīk, jo ir viens reģions mm -hmm. ar, vairā, ar vairākām pilsētām. Un, un, Lielākās mākslas, tur iekļautas līdz, man liekas, ne kļūdās, kaut kādā 14 pilsētā un uz vienu reģionu. Tas nozīmē, ka tas ir diezgan limitēts izmērs. Pilsētā jūs ja uztaisat vienu pilsētu, un, un tagad domā par to, kāda resursa tam ir. Tad, kad ir kaimiņā esošajā pilsētā, eso jūs varat uztaisīt pavisam savādākas pilsētas. Jūs varat sadarboties savā starpā, Pri, principā, kādus e, sanitārus, piegādāt vienai vai otrai pilsētai. No vienas no kaimiņos esošajām pilsētām. Saprotu, ko es domāju ar to. Tad, ja tu gribi vienu veselīgu lauku, tu gribi vienu veselīgu pilsētu, uztaisīt savu reģionā, kurš kā nekā... zaļā tur kaut kādu hipsteru, jau tādu simbolu kā hipsteru bez baktērijām, mhm. tad, principā, uztaisīt rītjāko dabu blakus viņam, kas izmanto visus visu sanitāros, visus tos turistus. Tās tu vienkārši tiek pie, piegādātas otrē pilsētā, un tur netiek nekādas baktērijas izlaistas. Galā es nemanācu baidīties no zēna kaut ko, ko esmu uzbūvējis. Jo es jau tādu spēku, ka tas nav vienkārši izstāstāms, cik, cik īstenībā tā spēka ir, cik daudz. Sācis spēlēt, domājot par to, kā lai piņķi nopelnītu. Mm -hmm. Pēc divām sastāvdaļām saprotu, ka tu vairs par to vai neņēmas. Tu domā par to, kā, kā apgādāt savus cilvēkus ar sanitāriem serversiem. Pēc vēl divām sastāvdaļām sācis domāt par to, kā tev izdosies turzniecību nodarboties. Cik daudz naudas izsūtīs globālajā marķētā, ar kurām tur aizjūtu īstenībā, lai būvētu atkal kaut ko, par ko domā pāris stundas. Vienkārši tas, tas, cik dinamiski spēle maina tavu pieeju, pie ir, ir tiešām patīkami un interesanti. Un, un es nesūdzu par to, ka tur kaut kas būtu apgrieztīts vai kaut kā tādu. Ka es spēļīju spēlei, nekļūdos kaut kādas stundas, nu, desmit. Un, uh, Un es domāju, es neesmu mākslinieks, jau tādu situāciju. Nu, tā tev nav problēma. Tur ienācis, jau tādā mazā nelielā spēlē, pievienoties serverī. Nē, nē, nav problēma. Ar to nav problēma. Vienīgais, kas manā skatījumā, ir tāds - tā kā direktīvas bagiņa, jau tādas kā rūtīs parādās uz ekrāna, nu, ekrānu, un, tā kā nogličo, un tādas reiz, - jau tādas - kādas tekstūras, kuras kaut kur nokličo. Es tikai pateiktu, es nesu pārliecināts par pakautu monētu, kāds ir kā tas pašs glupiņu. Kā tev vēl patīk to spēlēt? Nē, vēlāk viss bija kārtībā. Viņuprāt, skribi arāķiski, nu, tā jau tādā formā, arī skribi arāķiski, nu, tā jau tādā mazā nelielā formā. Es domāju, ka tur diezgan daudz kas uz ekrāna notiek. Nu, jā, protams, tur ir gribi arī tas, kas tur izstrādāta. Ka tur var būtībā viena cilvēka dzīvē stāvot aizsaktā. Tas is zīmīgs, kā to pielāgot. Tas ir vispār apbrīnojami. Es skaiņoju, ka visas pilsētas atvēlta to kameru līdz aizmugurē. Es skaiņoju, ka tā vispār bija tā līnija, ka tas būtībā ir tāds pats - amatā, kas stāv un ekslibrāts. Tik tūpo gadsimta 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 gadsimta. Bet, vai tas ir beidzot ar 100%? Es nezinu, atceros īstenībā, bet es atceros pirmo, ko spēlēju, jautājot, kāda ir bijusi melnbalā modeli, kur bija vienkārši kastīts. Jā, <laughs> ar ka <laughs> arī zibēta ir tas, kas iekšā nozīmē, ka tur, ka tur nav elektrības, un tur jāpieliek blakus tie kubiņi, kas bija tik primāri, bet tad jau likās interesanti. Bet... Nu, bet tur ir kaut kāds globāls, globāls mērķis? Mmm, tā ir tā ideja. Tur vēl ir uh, tādas patērijas, kurām ir daži stūrainas, kurām ir kustības, kurām ir grūti kur uzbūvēt liels, grandios, no kādus būvējumus, kas tev dos būvētas, bet tur varam kosmos uztaisīt kosmosa izpētes stāciju. Un tādas lietas, tas tā ir tāds bonus, kurus tiec es, jo viņas tur viss maksā pie, pie miliona. Un, tā kā, jā, es, es īsti nē, tā vienkārši attīstīs savu pilsētu. Viņa tādu nav, tad darīs to pareizi. Tavu... Es neteikšu, ka viņi ir grūti. Es neteikšu, ka Cintas is grūta. Es nezinu, kādas tur mocās kaut kur un saka, ka tas ir grūti. Man liekas, ka viņi diezgan vienkārši spēlē. Bet īsti tāds mērķis es nezinu. Jūs varat rīkoties, ienākot 14 pilsētas reģionā. Uh -huh. Un jūs varat щurp noķērt kopā spēlēt vienā reģionā. Nu jā, bet nu, tas būtībā visi 14 uzbūvēja pilsētas, un tas ir grūti. Cik tas maksimālais skaits ir? Jauks, tas ir grūti. Viņam ir tikai 4 spēlētāji. Varbūt gluži vienkārši ir vairāk, kas nesmu tik daudz online pavadījis. Bet, bet tā ideja pati par sevi, ka katrs būvē savu pilsētu, jo savā starpā varat sadarboties, sūtīt viens otram pišķi, sūtīt viens otram servi. Tev tur nepietiek, varbūt kaut kāda zila tev izlīda ārā no zeme un iznīcināja puspilsētu. Un, un tev vajag vairāk medicīniskos pakalpojumus, no nu, servisa, un tāds mm -hmm. čoms no savas pilsētas aizsūtīt mašīnas uz savu pilsētu, lai palīdzētu. Man patīk tā ideja par pilsētām reģionā. Nē, viena milzīga pilsēta, kur pavadīt nezinu cik laiku. Tas man slūdzīs. Man tas suns fonomā. Man kaut kas tāds arī ir raustīts, jau tādā mazā dīvainā. Baigts būt visam bumbuļs. Nu, varbūt tas ir no mans puses. Es ceru, ka tas nav no mans puses. Bet... Mm -hmm. ne, es nevaru to simtīt tādā ziņā. Negribēt, lai tas būtu īsi. Es, es tikai gribētu pateikt, man nekad nav sapratusi, kāda ir tā ideja. Nu, nu, labi, uzbūvēta to pilsētu, bet tas bija bezmērķīgi. Piemēram, es spēlēju tajā piezīm, kur tev jābūt jau tādā vilcienā. Yeah. Tur bija smuki, ka tur bija misijas. Nu, tur būtībā tu sācis kaut kādā zemā Amerikā un tev uzdevums tur kaut kādu konkrētu gadu laikā izvilkt dzelzceļu no vienas pilsētas līdz otrai pilsētai. Kas mm -hmm. ir tur, figūriņ, otras kartes galā, un tev tam vajag ļoti ļoti, ļoti, ļoti lielu naudu. Tāpēc tev ir jāatstāvā. Tā kā tev nu, ir tā līnija, tad arī tur nu, ir tā līnija. Nav kaut kāda minēta. Ir tā līnija, ko tev ir dzirdama. Tur jau tur bija tādas burbuļus, ko tev ir dzirdama. No grib, mēs gribam dzelzceļu, vai arī uzbūvēt dzelzceļu. Tad tev ir tā jāskrāpjas pīķis, lai panāktu to. Bet tev, zigālai, ir. Es biju četras stundas iekšā spēlē. Četras stundas vienkārši bez apstājas. Neatējot spēlēt spēli. Man joprojām bija vismaz trīs mērķi, pēc kuriem stiepos, vēl joprojām. Tas bija vienā pilsētā. Tas nebija reģiona mērķis. Tas bija vienkārši pilsētas mērķis, ko es vēl varēju sasniegt un es gribēju sasniegt. Saprotiet? Uh -huh. Es nedomāju, ka cilvēkam ir pavadīt tik daudz laika simt tūkstošiem, lai vispār tur nebūtu ko uzbūvēt. Es, nezinu, es, es nespēju iedomāties. Jo tu visu laiku gribat attīstīt, gribat lielāku densitāti, kas ir nošķēlta nu, tā ar nu, noslogojumu uz, uz, uh -huh. uz rajons. Jūs gribat augstākas mājas, negribat, lai viņi dzīvo mazā bungalovā vai reģionā. Tu, vis, tu visu laiku tiecies pēc kaut kāda mērķa, jo, principā, tas ir jau tā, jau tā laika pavadījis. Tad arī mazajā reģionā var iebāzt vairāk cilvēku, jau tādu infrastruktūru uztaisīt, un vairāk ienākumus iegūt. Plus vienā lietā, ko es tev vispār nepateicu, ir tas, ka es iegādājosimies monētas, un pēc tam trīs stundām atnāca e-mails no IEA un teica, ka šeitņaņaņaņa vienā spēlēta. Jā, jā! Paldies, ka atbalstāt Simsiju. Yeah. Šeit tā jau ir. Bezmaksas spēle. Mākslinieks jau tevojas, ka Džas mazliet patīk. Uz PC. Jā, yeah. mm -hmm. nu, vēl pat to simts. Vai tur var panākt tā tādu utopiju, vai, vai arī tur ir kaut kāda melna rajona, kur nēģert, tur iet uz darbu un darīt melno darbu, un kādas kastas kā, cilvēkiem? Es saprotu. Nu. Tev tenīz spēlē, vai kaut kāds kā, darba rajonus, kur tā, tā kā, dzīvošanas apstākļi stīpri, ir stīvi. Tas tas viss ir jūsu. Jūs domājat, ka tā nav savā ziņā. Tu joprojām nevar attīstīt kādu vienu rajonu. Izdomā, labu, okay, es domāju, ka labāk es gribētu. Nu, jā, bet tu vari kā, attīstīties, un tu vari pilnīgi savu pilsētu izlikt bez tā, ka tavā pilsētā nav slikta rajona. Tu vari visiem nu, it... būtībā iedot labākās mājas. Labākos dzīves apstākļus, un tādā ziņā, ka tev nav nekas tur. Tas nebūs tik vienkārši. Tāpēc, ka tev vienmēr būs rajona, kur ir fabrika, kur ir polūšana, gaisa pūšana. Piemēram, ja tu uztaisīsi kazino, tad apkārt kazino vienmēr noziedzīgi būs augstākā līmenī. Un... Mm -hmm. Es, es, nema... es, es īstenībā nesaprotu tev jautājumu, bet nu, tu, tu kā visi tavā ziņā, tu vari arī neattīstīt vienu rajonu. Un, un tas nenozīmē, ka tev spēks alūzīs. Mm -hmm. Skaidrs. Labi. Jautā, ar GoldPunktu 4.4.4. Jā, arī Burbuļsāģēnā ir game booster. Es mēģināju savus game booster. Jā, protams. Nu, tas ir tāds programmas, ka tu iestrādzi viņu, izslēdz minēšanas ierīces, izslēdz citas programmas un ātrākotu vairāk performansi. Mhm, tāpat mēģināt. Es domāju, ka tas ir pamēģināt. Es esmu vairāks reizes AMD. Faktiski, man ir kaut kāds tāds - nopietns, bet es pateikšu godīgi. Ja jums ir līdzekļi, jau tāds ir, jau tādā mazā nelielā funkcijā, kāda ir sistēma, kuras ielas nu, kaut kādā update, veidā, kas paliekas, piemēram, SKP, kaut kādā veidā, ja tas ir, no kuras ierodas, jautājums, derivācijas update, goggle update, un viss tas cits, mintīs, ir ielas, kas ieliekas vietā, ja tikai tās personas nemāc viņu izslēgt. Tad varbūt jums tāds game booster vai kāds cits booster, kas izslēdz ārā visu lieko. Izslēdz ārā viss servis, varbūt jums palīdzēs, bet lielākoties tie visi būster ir diezgan bezjēdzīgi. Pēc tavas pieredzes. Ja. Nu, Slikts vārds, raksts čatā, labrīt, puikas! Labrīt! Smagsvars Tā ir tāda pati griba, kuras spēlēs tikai tu. Jā, piemēram, Deutsche, ir strādiškas. E, Cik tālu es domāju, ka viena lieta, ko es gribēju pateikt, ir tā, ka tie, kas gaidījuši savādākumu pieredzi nekā viņi dabūja Deutsche, ir 8,5 gada gadsimtu monētu. Viņi ir tieši, tieši tas pats baudījums, tikai nedaudz modernāks un tā līdzīgs. Un daudz cilvēku saka, ka Džaskveida 2 bija labāks. Es piekrītu, bet tas nepadara Džaskveida 3. lai mēs dzirdētu, ka Džaskveida 3. bija vienkārši amazings. un e, ļoti impozants, ļoti optimizēta. E, un tas strauji sagrāba tevi skakla un iekšā visā tādā veidā, kāda ir bijusi. Nu, principā, no, no sfēr, no sfēr, viņš viņš <laughs> tam nu, ir tāds mākslinieks, ka viņš no, izdzīvoja no tā drausmīgā ārprāta. Viņš tā iznīcināja to vienu no tā tām ciklā, tas monētas pēdējā daļā. Tagad viņš ir tikko iz, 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 izlidojis ārā no tā visuma, kā arī izdzīvojis. Tur nāks tā, ka lēnām pārņemt. Visi jūsu pasauli apkārt. Es, es, es tos nosaukumus neceru. Tas kristāls. Nu, tas, ka, nu, jā, tas nu, <coughs> ir. Tie ir figūnētiņas objekti. Principā, kāpēc mums vispār vajadzētu to stāstīt? Jo, jo es neatceros tam čalim, no kuras bija. Kurš bija? Tas bija mainly gājējis? Viņa arī bija nonākusi šeit, kad tādas planētas jau ir. Viņi ir apgrozījušās, un, tie, tie ir aprakti, un tagad ir ieradušās kaut kādas kompānijas, kas grozā visā zemē, jau tur tas aizgāja. Tas amatā ir jutās arī monētas, kas ielaužas tajā okay, tu otrā daļā. Tur. Vai tu viņai izdzīvoji? Va... Es ļoti slikti atceros, kāda bija tā līnija. Es saprotu, ka beigās kaut kādas čības iemet kaut kādam bosam, un ar to arī otrā daļa beidzās. Un es tā arī mm. nesapratu, par ko, par ko tur vispār stāstījis. Labi, neiedzimstāstāmies. <laughs> Man būs tiešām grūti. Es, nu... Esmu izpēlējis pusi no dead space. Visu detaļu, jo man nav ne jausmas, kas notiek tādā pasaulē. Es godā vāc, man nav ne jausmas, kas notiek tā pasaulē. Vajag, es zinu, ka vajag, tur vajag. ir kaut kāda līnija, kas var būt saistīta ar šo tēmu. Es zinu, ka tur kaut kāda kristāla līnija mirst, un tad viņi pārvēršas par kaut kādiem monstriem, un tur tur ir kaut kāda enerģija. Vis, vis tas viss ir tik slikti izstāstīts, ka tev, tev jāai tas jālast, mintījot Wikipēdijas, nu, kaut kas tam līdzīgs, mm. lai tu vispār tādā visā iebrauktu. Jo... Jo pārspīlējums vienkārši ir un strupceļš. Atšķirības starp dead space 2 un dead space 3 ir vismaz kaut kāda. Du, es neteicu, ka tu uzreiz pamanīsi. Varbūt grafiski izteiks, mm -hmm. ka Nē, no viņi, tā, tas ir skaistāk spēlēt. Tas ir mans viedoklis. Nē, dead space 2 diezgan smarki bija izteicis. Viņa ir izteicis diezgan labu lecienu tajā mm -hmm. vizuālajā darbā. Cilvēks šeit ir spējis uh, nu, pavadīt kaut kādas 5-6 stundas. Propiemē, nesapratīju īsti, kurš dabūšu tos izņēmuma materiālus, lai taisītu krūtis, jau tādā veidā ir kaut kāds bench servis, arī kur tu vari pats savus ieročus taisīt. Uh -huh. Tomēr līdz šim es vēl īsti nesapratu, vai tā sistēma strādā, jo es īstenībā neko neesmu atradzis. Uh, nu, man liekas, viņi meklēja tās visur apkārt. Varbūt tālāk spēlēs, atradīšu vairāk tādu. Bet ir kaut kāds crafting servis, kur tu vari pats. Tad tur 5 stundas nospēlēs un nevienu ieroci uztaisīs. Nē, es uztaisīju vienu, bet es nesaprotu, kā viņi to izmantot. Viņš kaut kāds tur plāsteris ir, viņš kaut, kaut kādu sistēmu izmanto, bet uh, es īsti nezinu, vai no tā ir jēgas. Tas viss diezgan mūs nošķirošs. Ar ko? Kādiem ieroķi, ar kādiem to ieročiem? Standarta, ordinālajiem ieročiem? Nu... Nu es esmu skrējējis, jau tādā formā, arī man, arī, man arī ir īstenībā tā līnija. Kas nebija, man liekas, apgūlis. Tā bija tā līnija, kas manā skatījumā, ka viņš bija automāts. Viņam bija tāda līnija, kas manā skatījumā, ka viņš ir apgūlis. Tie ir kaut kādas uzmanības, kur druskuļi no paša sākuma jau tādā formā. Tajā pašā veidā tā kā... nu, nav problēma. Es, kādus... ne, es īstenībā īs, īs, īs neredzu tam visam īstu mērķu pagaidām. Uh -huh. bet, e, varbūt tālāk atradīšu kaut kādas detaļas, ar kurām es varu izdarīt kaut ko baigiespaidīgu. Mm -hmm. Cerams. Nu, bet tev pašai, es demo pat nevarēju iziet. Man, man, man gribas, lai nu, mm. tas demo jau spēlē, jos skribi ar Zigzboigiem. Tas izskrāsas, diezgan nu, normāli izskatījās. Like, okay, es vienkārši, ok, ejam uz priekšu, nošauts čoms, paspārda - kā it teikt, no greizsēta. Tāpat viņa visu laiku rāda, apģāja, kur te vajag ātrāk, kas tev jādara un kā tev būtu labāk rīkoties šajā situācijā. Man bija es jāsaka, tas, ka man bija šī izvēle. Uh, man liekas, ka mūsdienās spēlēm vispār vajadzētu apstāties un beigties ar to ceļu, kas telpānā saka, kur te ir vieta un ko te darīt. Tas tom visam bija dets, bet es domāju, ka tas ir kāds vis, kā labs iemesls. Kā redzi, kā, es kā redzēju, kāpēc tu tādu rīkojies. Tas bija tas arī. Es domāju, nu, ka tas bija klips. Tur bija tas viņa uzvārds. Tur bija tas tā līnijas pūķis, kurš bija šis viņa funkcija. Un principā viss uzgriež tādu mūziku, kur nosprāstījis. prombūt, apliecis viens pats. Un pēc tam tikai atgriezties pie viņiem. Viņi ir principā, labi, ok, ok, tu tec iekšā, uh -huh. mēs... ka tas būs taisnība. Ceļiem pāri visam bija. Tēriņš arī nesaņēma. Nu, vismaz monstrus, jau tādus jaunu. Uh, jā, jā, ir čaļi, kas man te prasīja virsū ar, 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 ar virsmu, nu, jau tādā mazā gudrā nē, priekā. Es jau tādā mazā gudrā nē, prasīju. Tur jau bija kristāli, jau tādā mazā mazā nelielā daļā bija nekādiem monstriem ieroči. Viņam tur pašiem bija rokas, kājas, sās. Nu jā, nu, tā ir kaut kāda ieroča. Piemēram, es biju Bēstrūmā stāvoklī, tur bija turpinājums, jau tur bija līnijas, no, no caurulēm, kurām bija tādas izlūņas, kuras pie, pielienot pie sienas un turpināt to no distances. Viņi tikai no distances var tevi ievainot. Viņi tam šādi no kājām ārā - tādas nagu indus, jaukņus uz tevi. Un tad viss izvairās un mēģinās to nošaut, pirms viņš tevi nošauj. Un... Atšķirības starp dead space 2 un 3 ir. nav tikai tās grafika, izņemot pārspērnietiektu, jau tādus pārspērnietiektu, izņemot pārspērnietiektu un kaut kādas ieroču apgājēju. Nu, nu, Ņemot vērā, ka tu ļoti rēti izdeji spēli, cik procentuāli iespēja, ka tu aizies līdz galam dead space 3. Es visu laiku pastāstīju, domāju, pilnīgi esperms, ka pilnīgi es vienlaikus izietu no šīs tādas lietas. Man liekas, tas ir tāds stāsts, kādā veidā es nevaru tēvīt izstāstīt visu šo stāstu, tāpēc, ka es vienkārši neatrosim vārdus visiem. Un... Mm -hmm. Pretzīm ir tā, ka pieskaitām, ja jau pašā spēlē, jau tādā spēlē atskaitīts viss, kas notikās no paša sākuma līdz pašā beigām. <laughs> Tam tā kā tev tādas ismīņas nav. Tas tur nekas tāds - nocietām, kāds ir tev. Izstāstu, Tas jau bija arī otrā daļā. Nu, tā tie, kas nebija spēlējuši detaļus, jau tādā mazā nelielā spēlē, atmazinājās. Domāju, ka tas bija arī mīļāk, kas tur apgleznota. Es domāju, ka izspēlēju to spēli tikai dēļ, lai saprastu. Nu, tu varbūt... kopu, tur nemēģināju to monētu, jo man nav draugu. Man nav kas ir nopircis detaļus, viņa mums draudzīga. Tas ir ģimeņa. Spēle, par kuru man pilnīgi vienalga. Kaut arī ļoti, ļoti man ļoti, ļoti patīk details. Jā, jau tādā mazā gada pāri visam. Man liekas, tas tavs pierādījums, ko dabūji ar Xbox, ir galīgi sačakarējis. Jā, bet viņi parādīja tos detaļus. Ko tas dera? Ne jau par dēmonu, es runāju par detaļiem. Visu to informāciju, ko es lasīju par to spēku. Tas bija pilnīgi pretēji to, ko es gribēju no detaļiem. Tur vismaz kaut reizi nokaidījies. Jā. Jā? Tas bija skerm un bija arī klips. Tā bija, bija klasiskais variants vienā telpā. Zinām, tās pingvīnašas. Tur tā kā otrā daļā, kad jūs to gājat, pirms tam nonācāt bērnu dārzā. Tur uh -huh. bija viena vieta, kur bija pingvīns. Nu, nezinu, pingvīns, bet pingvīnaša. Tur kā gājienā garām viņa ieslēdzās. Un tieši tas pats variants bija vien, vienā vietā, tas monēdz pierakstījis. Tāpēc, ka vispār viss tev ir tunuši, jau tādā veidā. Man viņa tā atmosfēra ļoti, ļoti, ļoti labi izjūt, un tev jau klauztīnās pie tā monēta, kas būs tālāk. Tur jau kā tāda nav, piemēram, DigitaFPS 2, man liekas, bija tas, ka tu jau zināji, kad tas monstrs būs tur. Es zinu, ka tas izies caur šīm tādām zīmēm, jau tur ir tā līnija, ka tas tur ir pretī. Bet te viņi te kaut kā rētā. Ka nav, nav tā, ka tev visu laiku jāšķirās, bet viņi ik pa laikam tev pārsteidz. Fāršiņš bija patīkams. Prieks, ka tev patīk. Mm -hmm. es, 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 es vienkārši man iedēlu to bezmaksas spēļu listi. Kā tur spēlējies? Faktiski tas bija ieteicams. Viņa atbildēja manī mailē. Es varēju Batlifūldu dabūt, bet es domāju, ka tā bija preču versija. Mm -hmm. Es vienkārši redzēju, ka DSP 3.000 no tām visām pārējām bija tā viena spēle, kur man nekas, nekāda zināšanas nav. Es neesmu ne redzējis, ne, ne trījus, neko. Es vienkārši tā domāju. Viņam ir tāds pats, jautājums. Tā ir liekas, tas, kas bija līdz 18. datumam. Visi, kas iegādājās, no datuma 18. datumam. Mm -hmm. Tie, kas iegādājās, jau dabūjis sev bezmaksas, no ieejas atvainošanos par servisu, kurš nestrādā. Bet tev <laughs> bet <neviju> <laughs> bet man, <es> <laughs> nopēr, jau bija problēma. Manā skatījumā skrietā, ko gribēji. Jā, skaidrs. Labi, ka Kristiņa jautā, vai bijusi šai finīzē jau nopirkt? E, man nav nopietnas, nē, puiši. Es, es, ne, es nedēļas noglāju, puiši. Es nopirku nākamajā nedēļas noglāju, tad ietu. Ceļojumā uz pasaules debesīs. Man jau tas īstenībā čels nopietnu video kārti. Ai, mm -hmm. aptūkojumā, protams. <laughs> no Līdzīgi bija arī šādi infinitīvi kods, un mēs jau tā kā sarunājām. Ugh, tā ir kliela. Pa lēkā maiņa nekā veikalā. Ceru, mm. ka, cerams, ka tas iznāks. Ja nē, tad būs jāparakstīj. Brīsīsīsim mirst. Nu, Man vienalga, yeah. tas tāpat Krieviski viss var saprast. Tas ir saņēmis, jau tādā mazā dīvainā. Jāsaka, jūs, jūs domājat par to, ka The Walking Dead is the main focal hit. The pie tā, ko es teicu, ir tas, jau tādu strūdainu spēli. Es v... kaut kur apgleznoju, ka, redzējot, un nosaukumā lasīju 3 no 10, tad es jums tālāk neiedziļinājos. <laughs> e... nu, nu Kādu nu, kā tādu zombiju spēle? No nu, nevaru. Ja, ja tu izdomā, ka tu gribi izdomāt, mintēji, spraucēsim zombiju spēle. Balstīt uz zombiju nogalināšanu. Tev ir jāpārvērsts tūkstots barjeras, tev ir visi jāpārspēj. Jo tagad ir tik daudz zombiju. Tas tieši tas pats notika ar Sniper līniju. To tur blakus nācijai zombijas vai reverblu, kas tas bija. Jā, jā. Tieši tas pats notika ar Sniper līniju. Tu nevari uztaisīt zombiju spēli un nepārsteigt cilvēkus. Tev ir jās ja domā, kaut kas oriģināls. Lūdzu, blakus, šī spēle ir vienkārši Džeita Ziedonis. Ar zombiju tam bija šī ieroča, bija šī vairāk FPS, nekā RPG. Paldies, šeit tev. nepietiek ar to. Nevaru mūsdienu auditoriju, nevaru tik vienkārši pārsteigt ar zombiju. Mēģinām tālāk. Mums tālāk bija. Iet uz zieme - kas ir IGN. Ziniet, kas ir IGN? Yeah, Inside Gaming National, kas kaut kas tamlīdzīgs. Dabūjuši ekskluzīvu apskatu Biošak Infinity. Būtībā, mūsdienās tā spēļu industrija jau ir tik tālu aizgājusi, ka, ka mums jau ir ekskluzīvi apskati. Un, pats tāds - mintis, kā eģēns, un tā kā savu apskatu varēja postot, bet vispār nevienu padarīt. Viss tā padarīšana, viss tas biznesa apgabals, pērta gribiņš, ir bijis neko dar darīt. Un, jā, un tas... Tur jau aiziet baumas, tādā līmenī, ka ejģeni jau pērk ekskluzīvas iespējas. Kādu <laughs> pirmos apskatus, kas ir vienkārši. Pilnīgāk, es domāju, ka viņi galīgi nošauga grēsi. Nē, viens brīvs, kā kristāls, neies skatīs, skatīties apskats. Man liekas, viņš būs piebalstīts spoileriem. Vienkārši. Spēle, kur ir balstās uz stūrainu, tik spēcīga kā brīvs. Kāpēc gan cienīt, lai kāds sev sūka iekšā spēļus? Nu, es jau tādu saktu, es nesaku, ka tas bija kaut kāds, kas manā skatījumā, jau tādā mazā nelielā veidā izsakojot. Arī savos apgājos nesenceru daudz ko pastāstīt, pastāst, jo. Nu, nu, Ļoti stipri izstāstīt par visu to spēli, izstāstīt par spēles mehānikām, bet beigās kas tālāk pat ir lietotājiem? Un arī pašā laikā, kāda jēga skatīties apskatā, kurš būtībā citē Wikipēdiju. Nu, tur ir tas, tur ir tas, tur ir tas. Man ir vairāk cenšos to veidot. Nu, savas domas tieši tās, kas man patika un nepatika. Un tas arī viss ir tieši tāds augsts, kāds ir izsmalcinājums, jaukts, no augšas, no augšas, no strāvākās lejases. Jau Bet nu, pēdējā laikā es vienkārši neprasu priecāto CV apgudus, jo nu, tas vienkārši viss ir palicis tik pretīgi un neinteresanti. Gribu harbi, ko minas mutis. Nē, kādreiz man vismaz tas biznesa izskatījās, ka ir kaut cik liela izpēta. Tagad es redzu, ka tas viss vienkārši aiziet tik tālāk. Es vienīgais, nezapot, kas man teiktu, ir, ka, ja tu esi īsts game, tad es redzu, ka tas būs tas vienkārši. Nepietiek ar to, ka te bija izdevējis jau kādu schēmu, kā ar kādiem viltus trījiem, un visādiem, Tā kā Battlefront 4. Es redzēju, trījus, traileru. Traileris, tīzeris, un tur vienkārši, nu, ejā rāktā. Un tad vēl tagad viņi sāk taisīt beigas, līnijas apskats. Un... Kur viss tas beigsies, kur viss aizies, kur tas viss vienā brīdī atdursties? Es nezinu, man patīk. Man ļoti patīk šī ideja, kad uztaisāts treileris, jo viss ir gatavs. Mēs jums parādīsim, kāda ir šī spēle. Un tagad mēs jums parādīsim, Un, no, bet, nu, tādā mazā nelielā dīvainā skatījumā. Jums kaut kādas trīs līnijas arī bija. Priekšā tirāži jau tādā mazā nelielā porcelāna. parādīja, ka būs klienti, kuriem ir tālākas monētas un kuģi. Tas vēl nekas no porcelāna. Nē, vienkārši. Nu, tāp, nu, jā, būs. Buzdas būs Baltāfrikas 4.5. Tādēļ pildus. MULTUS PREDOLDIES. Cik tādu izteiksmiņu jums? Tā uh, laikam jau nē, nē, apstiprināts. 27. Jā, jā. vai 28. kaut kā tam līdzīga. Man liekas, apstiprināts. Nē, apstiprināts. Kā jums rīkojas, gā tījā pāri visā, jau tālāk, būs īstais. Nu Man liekas, mēs vismaz līdz 2014. gadam, mēs varam gādīt, kāda ir bijusi game. Pēc tam, kad bija īnišķīga tā līnija, jau tādā pašā spēlē. Mhm. Tā no? ir bijusi nekvalitatīvāka spēles versija, <g Advilāt> ar sliktākām kontrolēm, vājāku skaitu ja. sekundē un sliktāku ja. grafikā. Jā, nē, redziet, jau tādas mhm. okay, no greznākām, bet es negribu dzirdēt baumas par Xbox, tāpēc ka to ir pārāk daudz. It kā būs tikai tika online Xbox. Ne. Bet, nu, nu Protams, nu, es minēju, īstenībā nepārsteidzu. Viņa saprot, liekas, ka tika, ir tāda pati par visamā. Viņa ir tāda pati par visu. Es jums teiktu, ka tas esmu Ingūna un Bībūska. Es kā tāds mākslinieks, kas iekšā papildināts, ir tas, kas manī klaukā glabāta. Es tikai skatos, kas ir Ingūna un Bībūska. Viņa ir tāda pati par visu. Placēta 3.000 kristāli bija vairāk, kaut kāda 8.000 kristālija. Ir rekli, ka apakā līnijā kaut kādas info par Battlefield 4. nav nekādas informācijas par Battlefield 4.ījumus <laughs> apstiprināts. Tur 4.000 kristāli ir izdomāts, jau izdomāts, no, no pyrsta. Kur viņš pirms tam bija iebāzis sev kaut kur, un pēc tam viņš ir iebāzis sev ausī. Tagad es rakstīšu kaut kādas saktības, kas ir vienkārši nesmurtības. Kapitālā apgabies! Protams, ka Battlefield 4 būs līdzekas 720p izšķirta spējā. Tāpēc tas ir nākošais paudzes zinājums. Tas konsolis jau tādā nebūs tik spēcīgs. Likā da informācija, neiet visur! Lai kāds druskuļi raksta, mint blank, man liekas, tā vienkārši bē! Domājiet, es balstu jums sagaidīt! Es varu tik daudz bāzmu sākt, un viņš man - piedevusi visu šo laiku. Es varu tik daudz bāzmu sākt, un viņš paties. <laughs> no. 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 konsol... <laughs> <koncilien> būs patiesa. Kā jau teikt, gāķē 5.000 mārciņu, tad būs tas pats dzinsautis, kas Baltkrīčs. Tāpat neapdeitots. Eik manī, tāpat viņi pat neko nedarīs. <laughs> Tāpēc, kad dzīs strādā. <laughs> Labi, rektīvi pie nākošās tēmas, par kuriem es vienkārši esmu sajūsmā. Nu? Es vienkārši esmu čatā līnijas pārsteigumā. Vai tur bija balsojums, vai kaimiņš draudzīgs, vai ne? Smukls, ap jums, kā ap jums izlaižot, trešdienas, Falka utt. Spēlējies, spēļi tā, spēļi. Tā ir tā līnija. Spēļi tās uz astoņu bitku konsoles, Nintendo. Nintendo, man, man bija citādāka konsole. Jā, es domāju. Mm. Es domāju, ka viņi paņems pirmo spēli, kas ir uz Nintendo, jau klasiskā spēlē, kas man bija fanuojis par to spēku. Es spēlēju nopirkt kādu ceļu, ko viņš bija kontrolējis un izsmeļš citas lietas. Pirmā spēle bija tāstiem, kurā varēja klejot pa līmeņiem. Un bija arī tāds uzdevums, tev bija jāsavāc naudu, jāsavāc arfakti. Un spēlē bija daudz, daudz slepenu vietu. Nu, tur aizjāja zvaigznājas, pārlīts kaut kādā vietā, 45% lētas, un beigās tev vajadzēja savākt, es nezinu, vai tur vajadzēja savākt visus arfaktus un pievērst visus bosses vai kaut kādu konkrētu naudasumu. Un beigās to bija pēdējais līmenis, kas bija uz mēnesi, jau tādā mazā gala spēlē, bija fenomenāli laba. Tieši tāda, kad uz astotoņa koncerta iedomājās tādu situāciju, kāda ir. Sījumkristāls, ja arī tam ir tā traileris, noteikti tiek noskatīties. Tas diezgan smieklīgi. Būtībā pirmā tā kā taisa spēle, kas bija uz astotoņa koncerta, pārtaisīja trīs dimensijas. Cik tā saprotu, viss ir nokāpēts. Dieva dēļ es te spēlēju pat visas bosus, es saprotu, kas viņam bija jācīnās. Just, es spēlēju viņu tā gudrībā, daudz. Mani traki atcerēties to, ka bērnībā atceries? atcerēties. Atcerēties no. to, ka es atcerējos bērnībā to, ka vai, varbūt arī atcerēties, ka mums mūtens rādīja vienreiz nedēļas veidojumos <laughs> - 20 minūtes. Jā, tāda priecīga ziņa. Es to traileru esmu es noskaties. Es nezinu, ar kādiem pāri visam. Reiz 10, 20. Es vienkārši esmu īstais. Es tikai laiku iekšā gāju utā, jau YouTube, vienkārši noskatījos to trīskni. Un... Runājot par tēliem. No. Man nav nekas, ko teikt par tēliem. Tā ir labi. Es no. domāju, ka tēmas mums beigušās tāpēc, ka mēs esam šeit aiz es, maniem mani tēliem. Vārframe. No. Bezmaksas spēle. Helē, yeah, go and get it. Fārframe. Vārframe. Stāvā bija izvērsta. Viņa būs free to play, un viņi būs pieejami. Tagad viņa pieejam. viņa būs piea... Pagai, bija jāpanāca. Stāvā bija ielikt, ka viņi būs pieejami arī tam. Tad bija pašā dienā, kad iznākās uh, bija šoks. Uh, bet kāda iemesla dēļ viņi ir izraujuši viņu no Stīvā. Tad viņi netiek. Bet viņi joprojām ir atraduši ar meklētāju. Viņi joprojām ir pieejami meklētājiem. Bet viņa vairs nav listēta, kas ir unikālajā gājienā. Bet arī pašā laikā jūs varat būt parufrānijā, jau tagad. Un nebūs jāgaid, ka mēs teiksim, kas viņa patiks. Esmu gatavs pagaidīt vismaz nedēļu, divas. Jautājums man ir porcelāna, kuras stūmā strauji stūmā. Viņai tas tev tikai vajag nīku paralēmis. Tiešām, tiešām, bet tā ir ļoti ātras lietas. Spēlēšanas fails ir 1,4 gigabaita. Hmm. Varbūt viņš ir var arī. Izskatās, izskatās ļoti labi. Mehānikas strādā vienkārši interesanti. Izstās, es domāju, ka tas ir. Es gāju tur un ekslibrēju, josu laikam, ko ar šo te zinām, ir korporatīvais režīms, kurš kuru cenšas izdarīt. Es tikai paskaidrotu to monētas, kuras ir bijis grāmatā, kas ir saprot, yeah, ļoti, ļoti, ļoti smarta. Starp citu, kāda ir no tā kompānija, kurš kuru cenšas izdarīt. Asta ir tas lielākais, kas ir izdevusi spēļu industriju vispār. Kā tādu, kas, tāpat kā tāda, kas strādāja pie Unreāla. Mm? Un Daudzā citā lielā spēlē, strādājot pie šīs. Tas viņa kārtas, kā bija tajā kompānijā, neskaidrojot, ko tāds tur bija. Nu, tie ir tie paši čaļi, kas izdevusi Unreālajā turnīrā. Tagad viņi taisē Vārfrēmas, bet bezmaksas spēle. Aiziet, nokadžājiet Vārfrēmas. Reklāmas pauzs beidzās. Viņam nebija. Viņam nebija atpakaļ tik daudz laika. Nomierinies. Okay. Uzlūdzu, uz, es gribētu arī spēlēt daigzī. Nu? Es gribētu Grib... spēlēt daigzī, tāpēc, ka tur ir tikai viena pakaļeita. Pilnīgi spiestu spēlēt. Mēs aizgājām uz veltni un mēs devāmies misijā, lai veiktu pasaules koks. Mēs kaut kur uz četriem servieriem iegājām. Tā bija grūti izdarīt. Viņam bija kaut kāda līnija, un viņš bija tāds - augustais. Kā kā kristālis, viņa bija tāda līnija. Bet, bet, bet man viņa piekrīt, ka vispār, pa sevi, pats par sevi - amoks ir bijis grūts, bet viņš bija šāds - pingvišķis un tāds - nevis gribi redzēt, kāda ir monēta. Man tas princips, ka tie, tie zombiji ir tik bezspēcīgi, ka tu vispār no viņiem nebaidies. Tas bija, bija patīkams. Tagad ja, tu ieliec lokā. Nu, jā, zombis, nu jā, nu tagad, tagad tā viss, tas, tas ir tā līnija, kas manā skatījumā paziņoja arī, jau tādā ziņā, ka tas mākslinieks te vēl bija tas pats, kas bija plakāts. Tas bija grūti izpētīt to pasaules līniju, jau tā līnija arī bija pārāk tālu. Jā, pusi karti pārplaukta, lai tev zombiju nepamanītu. Tagad viss notiekas tādā veidā. Tā kā mm. zombiju ir vienkārši stulbi. <laughs> Viņi neko to nevar izdarīt. Nezinu, kas tas pa sevi ir. No. Jā, bet tā bija diezgan līdzīga. Es domāju, tādā mazā nelielā formā tādā mazā nelielā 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 mazā nelielā. Man kādā mazpārī trīs video, tas liekas ļoti aizraujoši un ordinālus. Tevā gala nepatīk. Man kādā nepatīk. Mm. Es, es kā dzīves tūkstnes jūtos, arī multiplayer. Gala nepatīk. Mm -hmm. Bet varbūt tā ir laba ziņa. Jo es esmu savādāks. Hmm. <laughs> Stinkīs, vai jūs zinājat, vai būs kāds kanāls, kurā būs gameplay video ar Likumbraņa Miloņu? Ko būs sakta par Resident Evil 6? Kādu laicinājumu pāriņķi vienam no pēdējā laika gaidītākajiem spēlēm? Kāpēc viņiem bija jāpieliek? Left food, divu personāžu un zombiju. Kādu savukli viņi to dara? Nu, tur tur bija gribi imāķis. Grazējumu manā skatījumā, ja tas bija iespējams. Un residents jau ir tas pats, kā īstenībā, nu, tikai tā gribi ar šo tādu stūri, kāda ir monēta. vienkārši tā līnija kaut ko stūri ar šo tūbiņu, and tā pati tā spēlē. Tas vienkārši neticami. Vienkārši neticami. Mhm. Vienkārši neticami. Rezidents jau ir tas. Svendrīs es... raksta. No. Ziņu, es viņu nolasīšu šeit, jo mēs neiedziļināsimies par to, cik silti ir šis te stufa. Es neesmu pārsteigts. Ugh, pārējai Logūska vēlamies, serveri. Nenožēlos. Nožēlos, tas ir man jau ir 20. līmenis, un 20. līmeni man bija jākurā, laikam, kad bija 3.3. Tur nekādā ziņā nav, nav iespējams, ka es pāriešu uz citu serveri. Jo es Ar... spēlēju. Tur baig daudz kretīna. Ar Ligas restorānu arī cik saprotu. Bet arī tur ir pārāk visu to uztveru. League of Legends pārāk nopietni un daudz piņā. Četā pāri visam bija frānķis, kā spēlējām. Mēs jau vispār neko neraakstām. Tur tur, tur neizvēlēsim pareizo personāžu un neēzei pareizajā līnijā. Viņi uzreiz riņķi kwit ārā, slēdz ārā spēles. Un tur nenopēc kaut kāda ne tā, ko vajag, un tur viss viņu zvaigžņoja. Es vienkārši nu, spēlēju, jau tādu spēku, priekšu spēlēju. Nu, nav jau tā, nu, piemēram, es gribēju, lai tur viņam, kas tur kas tur būvētu, kurš tur ņemās uzreiz - neplāno spēlēt, jo tā kā mēs gribam spēlēt. Es spēlēju, jo tur kaut kādas taisa savas komandas un spēlēju, kā tu gribi. Bet tādas ār ārējās spēlēšanas. Cilvēki ir diezgan tambi. Nē, akā tā līnija. Es varu lasīt nākamo komentāru. Stokijas, tikai dārzais, jaunais ar mačījumā, jaunais ar mačījumā. Kas ir ar mačījumā? Man ir čoms šobrīd mm -hmm. vienā ēkā ar mačījumu. Mm. Labi, nezināšu, kāpēc. Bet <laughs> viņš likās, ka viņš liks savu monētu arī kopā tieši dēļ ar mačījumā. Viņa nespaldi. budžets būs pār 1000 poundiem, un man būs tā kā liela izsekla, jau tādā mazā dīvainā. Es īstenībā nesaprotu, ko jūs darīsiet ja ar šo tūri. Aizsver, awesome. ko tas ir. Nāpats, tas ir gribi-sījā. Tas simulators. Ko tur viņi darīs? Mēs dosimies, mēsiesimies mūžā. Ceļā pašā papildinājumā. Ceļā pašā papildinājumā. Es saprotu, ka tas ir čaļš. Viņam ir tāda līnija, ka tur, tur lieka kaut ko tādu, ko tāda vajag ar viņu mikrofoniem, un profesionāli runā un viskaļāk, kā tā līdzīgi. Bet, vai tas ir to vērts? Juk. Nu Kādu? Tas tika maksā tikai 20 pounds. Tas viss pasākums maksā tikai 20 pounds. Es atgādināšu 20 pounds. Yes. Raksta, nu, awesome. nu, nē, ūlīgi! Jā, puiši, jābūt Golfam, no kuras ar Bāļbuļskuļu 4. Nē, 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 tā ir cita pavisam liga. Nerunā par Bāļbuļskuļu 4 un, un, un ar Bāļbuļskuļu 3. ar maģiskām spēlēm. Tur pat ir tāda tiena deadmaņa, kas vispār nesapņo, ja tur kaut kādas misijas varēsiet pildīt. Nu, tur būs kaut kāda deadmaņa kaut kādā rejonā, bet tur būs 4-4 milzīgu zonu ar kaut kādiem. Tā nu, nevar, nu, tas ir cits. Tā ir tā līnija. Cits pavisam atšķirīgs. Kur... Nav jāsaka, ka viena ir sliktāka vai labāka. Viņas ir atšķirīgas. Tā ir spēle, kur tu uz vēja rīdījies caur mežu 20 minūtes, un tev tas skanēs lieliski. Vai tā, tā notic? Nē, tu vari rīzties caur mežu, bet uz vēja, bet nu, tev tā nogaus, nu, ja ka kaut kas nošaubīs, ko uzskatīs no uz gala. <laughs> Arī triju skaistu skatu un vienā daļradā, jau tādā mazā nelielā dīvainā, jau tādā mazā gudrā jomā, kuras uz muguras strādājas <laughs> speciālis. Es tikai to minēju. Es tikai pateicu, man ir izdevies. Liekas, tas ir. Tur jau tā ir tā līnija, ja tāda - tā jau ir tā līnija, un tā jāmaka par gameplay. Kad mm, katrs tam piešķīras, jau tāds - zem, kurš redzams savā latījumā. Tieši tā, ja tev te - no tevis, tad nē, nu, tā. Nu. Cits spēlē norālu spēles, cits spēlē Minecraft. Nu. Nu, es spēlēju Minecraft. Šādu un tādu. Oh, kas tur tik noticis? Ne, es domāju, tādu to noticis. Stāstījis par Minecraft, tas stāstīs par Ligūnu legendā. Es nezinu, <laughs> Vis? <laughs> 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 mm. kas ir podkāsts. Stundu pēc tam, kad esmu spēlējis. Es domāju, ka tas ir uzreiz viss. Es uzreiz zvērēju, ka viss ir uz leju. Viņš ir uz leju. Viņš ir uz leju. Viņa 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 ir uz leju. Nē, nu, varbūt tādas ir. Jā, bet par to spēlu beigās nezinu. Labi, ar to mēs šodien beigsim. Īsais un slimais. Īsais un slimais. Jā, zinām, ka turpinājums būs 9, nē, 40 minūtes. Un, Tā var būt diezgan, diezgan normāla. Bet 61 jau mēs tuvojamies maģiskiem skaitļiem 69. Nē, nē, kā kādam citam arī tas ir maģiskais skaits. Kādam to teikt? Es, es, es domāju, par simts. Pusdien mums būs simts, simts podkāstu. Mēs varam te kaut kādu latiņu izlikt. Un, Dievs. Vēl tikai 39. Nē, nu, jau kādā brīdī mums ir taisīts simts podkāstu. Jā, mēs varam vienkārši izteikt simtus. Nav jau problēma. Tāpat nu nav jau tā, ka likumi ir <laughs> aizliegts paņemt no 61. podkāstu uz simto podkāstu vienkārši pāri. Rekurē, pasakiet, ātri vai Latvijas Banka ar īsiņu, jau tā ir laba karte, bet tikai pēc to ar 3 gigabaitiem, nevis ar 2 gigabaitiem. Un, tu esi winners. Jā, yeah! mm, jā. Tu principā nopērci 7, 9, 7, 9, 50 centus. Nu, okay, labi, tur bija šī atšķirība arī procesoros, bet tā nu, nav tik manāma un tāpatās jūtīs baigot būstu performancē. AMD izdevja jaunu kartu 7, 7 9, 90. 7, 7, 8, 8, 8, 7, 7, 7, 9, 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 , 9, ,, 9, ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, Tas ir 7, 50, 50. Tas nav dārgi. Tas, tas nav svarīgi. Es vienkārši izmantoju to video kartēs. Tas nav dārgi. Ņemsim vērā to, ka 7, 50 ir versijas ar 3, 50 mm gigabaitiem. -hmm. Jā, ja, pēdējā monēta nāk ārā, ar 3, 5 gigabaitiem. Pirmā saskaņa bija 2, 5 giga. Tā kā aiziet ar Twin Fragers un būs labi. MAUĻA! Mm -hmm. Atbalstiet to cilvēku podkāstu ar pogām! Ieteikt draugiem, facebook laikiem, tvitiem. Gribu zināt, kādā veidā mēs runājam, ja tālāk stāstām par tām lietām, kādas apziņā papildus apgleznojamā. Cilvēks šeit ir rakstījis, apgleznojamā, apgleznojamā. Cilvēks šeit ir rakstījis, apgleznojamā, kāda ir viņa iztaujā. Man tevis pietrūkst. Nē, pirmā gudrība, lai gan es biju ziņā, to jāsaka, tālāk. Apakšā tas lapas, viens mierīgi uzrakstīts, to jāsaka, un ņemot to monētu. Uzrakstīt, ņemot to monētu, kur ļoti maziņā patērta. Tas is tieši tas, kas ir negatīvi ietekmē, ne, negatīvi yeah. ietekmē. bet tiekturā ietekmē. Jā, no rīta jūs tā atlasījat, vienkārši uzmetiet to virsū loci. Jā, uzraktiet to CLV un sūtiet man bildi. Poogā, kas teiks, un nākošajam podkāstam samitīšu iekšā. Es ceru, ka vismaz, vismaz viens atsūtīs. Ja nē, tad es fotašu papušķi, lai mēs nebūtu secīgi. <laughs> Ciao! <laughs> <laughs>